Re! Viss ēters ir te! Ceturtās studijas skatītāja Natālija bija devusies uz laboratoriju, lai nodotu Covid testu, taču ieraugot māsiņu, pārdomājusi. Devos uz vienu laboratoriju vārdā Bjukur nodot Covid testu. Sagādīju savu rindu, man aicina viena darbinieca. Caur durvīm dzirdu viņas balsi, ka nākot iekšā. Ienākot šajā telpā, sastopu darbinieci bez jebkāda aizsargtērpa vai vienreizēja kaut vai priekšalta, bez gumijas cimdiem, un kas man visvairāk pārsteidza, ar parasto medicīnisko masku un pat neuzvilktu pienācīgi. Viņa vienkārši bija viena zoda, bez vairoga, bez nekā. Natālija sapratus, ka darbinieci neievēro itin nekādus epidemioloģiskos drošības pasākumus, turklāt ar savu rīcību apdraud viņas veselību, jo laboratorijā taču testējas arī COVID-19 pozitīvi cilvēki. Es nolēmu doties prom no šādas iestādes, jo tas tiešām ir bīstami. Cilvēki nāk uz turieni jau ar simptomiem, jau apslimuši. Cilvēks viņus ņem tos paraugus bez maskas, bez cimdiem. Es pirmo reizi redzu kaut ko tādu. Es esmu 8 reizes nodevusi citās laboratorijās to Covid testu pa visiem šiem 2 gadiem. Tas tiešām ir šajā situācijā epidemioloģiskajā, man liekas, prātam neapsverami. Par Biokonu laboratorijā piedzīvoto Natālija uzrakstījusi iesniegumu Veselības inspekcijai. Uz doto brīdi Veselības inspekcija ir saņēmusi vienu sūdzību par epidemioloģiskās drošības pasākumu neievērošanu testēšanas punktā, un šobrīd iesniegums ir izskatīšanas kārtībā. Tikmēr dodamies pārliecināties paši, vai tiešām Biokonu laboratorijā tiek klāji pārkāptas epidemioloģiskās prasības un darbinieki pārdroši apdraud ikvienu, kurš ierodas nodot COVID-19 testu. Labdien! Tobrīd laboratorijā nav neviena cilvēka, kurš gaidītu testa nodošanas rindā. Darbiniece, kura ir gatava mani pieņemt, tērpusies atbilstoši epidemioloģiskajām prasībām. Vienīgi nav uzvilkti gumijas cimdi, jo brīdī, kad bez pierakstu un jebkāda brīdinājuma ierodamies, strādā datorā. Protams, un grūti iedomāties, kad medicīnas darbinieks Covid paņemšanas punktā atrodas bez individuāliem aizsardzības līdzekļiem. Jā, jo parasti darbinieki atrodas divos tērpos, apakšā ir laboratorijas tērps, vidu, pa virsu ir individuālais aizsardzības līdzeklis, tas nozīmē ir halāts, ir maska, vizieris var nebūt brilles. Paraugu ņemšanas brīdī noteikti cimdi. Šāda situācija nav bijusi mūsu praksē, ja būtu bijuši, noteikti būtu bijuši sūdzības līdz šim. Katru stundu šajā laboratorijā vidēji tiek pieņemti 10 cilvēki, kurus apkalpo viens medicīnas darbinieks. Medmāsa, kur strādāja dienā, kad COVID-19 testu vēlējās nodot Natālija, ar šo uzņēmumu vairs nav darba attiecībās. Tiesa gan darba uzteikums neesot bijis saistīts ar epidemioloģisko prasību pārkāpumu darba vietā. Protams, grūti komentēt šo situāciju, neesmu bijusi klāt. Nav cilvēka, kas varētu apstiprināt kaut ko citu, nevar apšaubīt arī klientu. No otras puses jautājums, kā tā situācija ir veidojusies, vai tas ir bijis tūlīt pēc pusdienas laika un pēc pusdienas pārtraukuma, neviens varbūt klients pirms tam nav bijis. Bet sastapt šeit personālu bez individuāliem aizsargu līdzekļiem, vienkārši nestādamies priekšā, neesam nereiz tas nav noticis. Uzņēmuma valdes locekli norāda, ka šajā emocionāli saspringtajā laikā medicīnas darbiniekiem neklājas viegli, jo tieši viņiem tiek pārmesti visi veselības ministrijas valdības un saimes lēmumi. Tāpat laikā viņa aicina neklusēt, ja ir kādas neskaidrības vai pretenzijas. Cilvēkiem noteikti ir jāziņo, un cilvēki arī ziņo par rindu. Ja, piemēram, atnāk cilvēks, kas 20 minūtes uzkavējas telpā, tāpēc, ka viņš zvana radiniekiem, lai uzzinātu e-pastu vai telefonu, vai, teiksim, cilvēks nav sagatavojis personu apliecinošu dokumentus, ir etalots. Jā. Noteikti par jebkuru pārkāpumu ir jāziņo. Pirmkārt jau medicīnas iestādē, jo mēs spējam operatīvi novērst šo jautājumu, un pēc tam, protams, viņš var ziņot televīzē, veselības inspekcijā vai attiecīgām institūcijām. Inese Super, Ronalds Brands,